Es gribētu šo datumu. Tas ir laptops. Windows, tā ir programma, ar kuru jūs darbināt datoru. Man būtu ļoti liela interese par to, vai vēstules es ar viņu varu atrakstīt? Protams, ka var. Protams. Un saki, tas ir Windows? Jā. Windows. Tā ir programma. Windows. Tā ir programma, ar kuru jūs viņa jau tur ir? Darbināt. Ko? Viņa jau tur ir? Iekšā tajā Windowā? Tajā... Tā ir programma, es jums teicu. Bet, jā? Jā, programma. Mm-hmm. Un vēstules var rakstīt, ja tas Windows ir? Vēstules varat rakstīt, ja es par tās burtas pazīstu. Es tikai gribētu zināt, ja es uzrakstu vēstuli, pa kuriem tā vēstule nāk ārā? Nu, tad jums ir vajadzīgs printerīgs, kur pieslēgts ar USB, un tad jums būs arī... Un šitam klāt printers nav? Nu, nav, kundzī, diemžēl. Nav. Un tas printers, tas ir Windows? Pirmkārt, tas nav Windows, bet Windows. Windows. Tā ir atsevišķa programmiņa, protams, ko var iegādāties par atsevišķu samaksu. Un ja tā programmiņa ir, tad vēstules var rakstīt? Jā, ja tā programmiņa protams. Ir. Ja man tā programma ir, tad es varu rakstīt vēstules. Man tikai problēma, kur viņas es dabūšu ārā? Kā es, ja tas printers man ir, kuras tas vēstules ārā dabūšu? Vēstulītes nāk ārā caur printeri. Nu, jā. Un ja man tas printers ir, tad viņas, pa kurieni? Bet jums ir vispār tas printers? Nē, nav vēl. Nu, tad nopērtiet printeri, un tad jums nāks ārā vēstulītes. Pirms tam jūs jāiegādājās datoriņš. Jā, un tad es vēl interesēju. Ar USB portu pieslēgt klāt. Un kas tad ar internetu man būs? Nu, tad jums jāpiezvan internetu večiem, kad jūs nopirksiet šo datoriņu, pieslēdziet kabelīti, un tad jums būs internets, un tad jums būs arī vēstulītes. Internets man. Nē, tad jums būs kaut kāds interneta kabels mājās ievilts, kur izvirkts caurumu. Un ja tas kabels man ir, dators man ir, viss man ir, es varu rakstīt vēstules. Protams. Kādu papīru es varu lietot? A4. Kur man jāspiež? Man 4 jāspiež, lai to papīru dabūt tā 4. A4, tas ir papīrs pirmām kārtām, jā? Tur nav nekas jāspiež, tas ir formāts, kur jūs iepērkat veikalā. Un tad jūs ieliekat to papīru printerī un... Datoru vajag man jūs to datoru, nu kādas vēstules? Nu paņemiet, uzrakstiet vēstuli, pēc tam izprintējiet. Jūs tad jums pēc tam, pirms tam jāuzrakst tādu Word, programmu jāiegādājās, kur jūs varētu to vēstuli vispār uzrakstīt. Pa internetu jūs piezinīt internetu večiem, ar šito datoru jūs nekur nevarat tikt pie tā interneta. Pirms nav pieslēgts internetu kabēls. Es esmu tiekus, es varu strīnoties, man vajag to datoru. Tu jūs esat tik noguris, kundzīte, ka nu, cik jums naudas līdzi? 200 lati. Super, ņemiet. Dodiet naudu un ejiet. Jāna! Cik? 200! 3,6 megaherci procesors. Mātes plate? Mātes plate? 875 čipsets? Jā. GeForce 128 megabaiti ar TV auto. 2 gigabaiti operatīvā? Jā, un protams! 100 megabaiti tīkls.